Latgales teritoriālā identitāte ir izsekojama līdz pat Jersikas ķēniņa valsts laikiem 12. un 13. gadsimta mijā. Latīņu tekstos saukta par Letiju, bet senkrievu rakstos par Lotigolu. Reģionā cauri gadsimtiem ir saglabājusies konfesionālā daudzveidība un līdz ar to unikāls kultūrvēsturiskais mantojums. 16. sērija – skanošie Latvijas dievnami Latgalē – Balvi un Viļaka. Balvu luterāņu draudzes pirmsākumi meklējami 19. gadsimta beigās, kad daudzi vidzemnieki pārcēlās uz Latgali. 1901. gadā tika nodibināta draudze. Sākotnēji bija koka lūkšanu nams. Vēlāk Balvu muiža mūra dievnam celtniecībai draudzei piešķīra 12 hektārus zemes. 1913. gadā šeit ielika pamatakmeni, jo bija draudze un draudzei vajadzēja dievnam. Bija tā saucamais lielais šķūnis, viņš arī vairs nav pilsētā, kur sapulcējās luterāņu draudze. Un tad prāvests Kārlis Irba bija tas, kas organizēja baznīcas būvniecību. Baznīca ļoti ātri 2 gadu laikā tika uzcelta, un pēc tiem stāstiem ir tā, ka šī baznīca tika celta ar draudzes locekļu aktivitāti, līdzekļiem. Nebija kāds muižnieks, kā vecās baznīcas, kur muižnieku baznīca vai kā, bet paši zemnieki, paši draudzes piederīgie veda akmeņus un veda dažādu koku materiālu, un tad tas tika uzbūvēts. Tas arhitektūras stils ir tāds tradicionāls, bet arī diezgan efektīvs. Tas ir šķeltajiem laukakmeņiem, mūsu pašu laukakmeņiem, sarkanie ķieģeļi. Ķieģeļi arī no vietējiem ķieģeļcepļiem, kas arī tais laikos netika tālu transportēt. Un Balvu baznīca ir lielākā šī apkārtnē luterāņu baznīcām. Es domāju, ka viņa kopējā ainavā izskatās ļoti skaisti. Tā ir viena no tām skaistajām rotām mūsu pilsētai. Balva kā pilsēta nav ļoti sena. Tā pati Viļaka, kas tālāk, tā daudz senāka pilsēta ir, vai Gulbene. Sākumā tirgotāju miests, mūsu ezeri, un tad muiža. Ir tāds viens fakts interesants, ka tad, kad baznīcu cēla, tad vēl Balvos nebija elektrības. Un mums Balvos tāds slavens Lāču dārzs ir. Un Lāču dārzs ir par godu vienam no pirmajiem pilsētas mēriem Lācim nosaukts, uzvārdā Lācis. Un tad tāds stāsts ir tāds, ka tad, kad atvilka elektrību uz Balviem, tad pirmās 2 celtnes, kur bija ievilkta elektrība, bija mēra māja, kur mērs dzīvoja Lācis, un otra bija luterāņu baznīca. Un tā kā, mēs esam gājuši arī, palīdzējuši pilsētai arī augt šādā veidā. Baznīca ar 500 sēdvietu ietilpību uzcelta pašu draudzes piederīgo rokām un centieniem. Cieņā un godā turot prāvesta Kārļa Irbes piemiņu, kā dievnam būvniecības iniciatoram baznīcā ir uzstādīta piemiņas plāksne. Blakus tai atrodas piemiņas plāksne represētajiem. Šo plāksni uzstādījām nesen, un to inicēja vietējās represēto biedrības vadītāji, kas bija arī aktīvi mūsu draudzes locekli, un viņi gribēja uzlikt plāksnīti šīs draudzes mācītājiem, ko komunismu genocīds bija represējis. Un tad mums ir 2 mācītāji, šis pats Kārlis Irba, bija izsūtījumā no 46. līdz 56. gadam, un mācējs Hugo Maksimāls Grīvāns, kurš tika izsūtīts 2 reizes. Un tad tā plāksne tika arī uzlikt šeit un arī iesvētīta. Baznīcas interjers ir gaišs un askētisks. Apmeklētāji ievērību piesaista krāšņie grīdu segumi, neparastais griestu risinājums un baltās solu rindas. Visa grīda, arī šī ir oriģinālā grīda, ir neskaita kaut kādas saurumiņas, bet ja torņa telpā tās ļoti skaistās flīzes ir, gandrīz tā sajūta ir, ka tu esi kaut kur Itālijā, kur tās skaistās flīzes ir. Bet arī tādā laikā draudze, iespējams kaut kur atveda no kādām ārzemēm, un ieklāja torņa pamatnē skaistu flīžu grīdu, kas ir tāds skaists ornaments ar skaistu rotu arī visiem, kas nāk dievnamā, tad viņi iet pa to grīdu. Mums ir 2 kroņlakturi, mazais un lielais. Par mazo man nav īpaši stāsts, es tā nevaru izstāstīt.
Viņš ir, protams, elektrificēts, bet mums ir arī baznīcas, kurās ir sveču arī šodien vēl. Bet lielais kroņlukturs, tas ir dāvinājums no Stružāna evaņģēliskās luteriskās draudzes, kas tajā laikā bija pirmā un lielākā draudze šī apkārtnē. Balvu Luterāņu baznīcā atrodas neatkarīgās Latvijas laika sakrālās mākslas piemineklis mākslinieka Jēkaba Strazdiņa 1937. gadā darinātā altārglezna Kristus svētī ļaudis. Nacionāla romantiskā stilā mazliet, bet tāda gaiša un patīkama. Šī glezna attēlo, kā Jēzus svētī ļaudis, un mēs redzam, aiz Jēzus ir ezers, un tas ir Balvu ezers. Ja uzmanīgi paskatāmies, tad labajā pusītē tur ir mazs dievnams Smailīt. Tas ir balvu dievnams, tas skatās no pāri, no ezera tās pusītes. Tipiski latviešu ģimene, kas lūdz, pielūdz Dievu. Baznīca ir kopta un uzturēta. Soli pa solim draudze īsteno projektus, veic renovācijas un restaurācijas darbus, kuru laikā neizpaliek arī pārsteigumi. Pie dievnama šīs atjaunošanas un darbiņiem viena no lietām bija, ka mēs mainījām šo paneli viss cauri baznīcai. Un to pa daļām darīja, meistari ņēma nost un bija sagatavot šie jaunie dēlīši, kas arī speciāli pasūtīti speciālajā vēsturiskajā falcītē. Tādus standartā neražo vairs, bet izdevās jaunannā arī to saorganizēt un uztaisīt. Un tad, kad ņēma nost, tad tie meistari nāk pie manis un rāda, ka viņi ir atraduši līmeņa rādi, kas bija aizkritis meistariem taisīšanas laikā garām. Un viņi man rāda un saka, tas viss funkcionē, tas viss ir strādā. Jā, viņš bija noputējis, tad mēs iedavām meistariem, viņi notīrīja. Un tā ir tāda liecība no baznīcas celtniecības laika. Jā, tad 100 gadus vairāk vecs līmeņa rādes, kurš savu funkciju pilda. Kā tāda skaista liecība ir. Viena no skaistākajām dievnama rotām ir Herberta Kolbes firmā būvētās industriālās ērģeles. Iesvētīšanas dienā tās ir spēlējis profesors Pauls Jozus. Es zinu, ka tur ir puse ir tukšs, kas nav uzbūvēts, jo tas ir arī dārgi, un draudzē tajā laikā varbūt nebija līdzekļi, bet ar to domu, kad ar laiku draudze varētu atļauties vēl pielikt papildus tos reģistrus dažādus klāt. Un tāpēc tā mums arī viena no tādām misijām, ka uz priekšu, ka mēs rekonstruējot ēģeles arī varētu arī ielikt jaunas stabulas iekšā un vēl krāšņāk darīt to visu. Vispār sākotnēji ērģeles ir mehāniskās. Viņām ir otrajā pusē ērģelēm var redzēt pedāļus, kur minās. Bet šobrīd, protams, tās ir elektriskās un ieslēdzās ar vienu podziņu un viss darbojas. Taču, ja pazustu elektrība, kāds draudzes vīrs varētu iet un mīties un viss varētu notikt. Ērģeles tiek lietotas dievkalpojumu vajadzībām, draudzes vajadzībām, taču pēdējā laikā šeit nav notikuši ērģeļu koncerti, bet kādus gadus atpakaļ vasarās notika arī ērģeļu koncerti, arī Latgales ērģeļu dienu ietvarā. Šobrīd Balvu evaņģēliski luteriskajā draudzē darbojas ap 250 aktīvo draudzes locekļu. Ir prieks, ka arī mazāk aktīvu draudzes locekļi ierodas dievnamā svētku reizēs, krista bērnus, laulājas, tādējādi izsakot piederību šai vietai. Ir aktīvi vecie draudzes locekļi, jau varētu teikt, ka ģimenes gan vecāki ir bijuši iesaistīti ķerģu ģimene, tāda mums ir. Tad ir nākošā paudze, un tagad jau ir 4. paudze, kas kalpo draudzē un ļoti aktīvi ir organizē dažādus gan pasākumus, gan pušķo baznīcu. Nāk ar visiem bērniņiem, bet nāk jau cilvēki. Draudze turpina dievnam atjaunošanas darbus, tāpat laikā saglabājot tā autentiskās iezīmes. Mēs dzīvojam laikmetā, kur mūsu paudze, mēs esam tagad sapratuši, cik vērtīgi ir saglabāt autentisko, oriģinālo. Un, protams, mūsu sabiedrībā dzīvo arī daudz cilvēku, kur kaut ko to nesaprot. Jā, kādreiz ir tādas situācijas, kurā vēstures vārdā
ir kaut kas jādara, kas sarežģīja. Nu, piemēram, tāds piemērs, bet šeit tagad nevar redzēt. Mēs likām jumtu. Un tas iepriekšējais jumts bija 100 gadus nostāvējis, oriģinālais jumts. Mēs likām jumtu, mēs atradām visbiezāko skārdu, kāds ir pieejams, normāli tirgū, ja neražo kaut ko īpašu, kas sadārdzina to projektu. Un tad, kad baznīcu cēla, tad skārds bija nevis ruļļos, bet plāksnēs. Un, ja mēs skatāmies uz jumtu, tad šīs skārda daļas, viņas tagad dalās ne tikai vertikāli, bet arī horizontāli. Mūsdienās, ja tas rullis ir garš, tad var uztaisīt, cik garu tu gribi. Bet, lai saglabātu to oriģinalitāti, kāds baznīcai bija, mēs dabūjām to bleķi vēlreiz tā kā locīt arī horizontālā veidā, lai iegūtu to bildi tieši tādu, kāds bija oriģinālais jumts, kas funkcionāli tikai sarežģīja un varbūt tam jumtam mazliet grūtāk ir. Bet, lai mēs autentiski to atjaunot, tad šādi mēs rīkojamies, tāpat arī krāsām, ar visām citām lietām. Jā, svarīgi saglabāt ir to autentisko, tādā veidā šīs vēsturiskās celtnes, viņas daudz mums arī pastāsta par pagātni un par mūsu senčiem un par tiem, kas ir cēluši un to veidojuši. Balvu novada Viļakas pilsētā atrodas Ziemeļlatgales katoļu centrs un valsts nozīmes arhitektūras piemineklis Viļakas Visvētās Jēzus Sirds Romas katoļu baznīca. Mēs esam šeit, Abrenes apriņķa kādreizējā centrā, Viļakā, jeb Marienhausā, un šī ir neogotikas pērle, jeb Ziemeļlatgales pērle, Viļakas Jēzus Sirds Romas katoļu baznīca, kura celta ir 1891. gadā. Iniciators ir bijusi muižkundze Alīna, un viņa pieaicināja Rīgas Politehniskā institūta absolventu Florianu Viganovski, kas šeit pats personīgi ieradās, vadīja būvdarbus, ir dažādi saglabājušies nostāsti, ko viņš šeit arī darīja, ko viņš mēģināja tiešām augstākā līmenī pacelt, un viņam ir otrs projekts, šis ir pirmais projekts viņa, otrs ir Rīgas Svētā Franciska baznīca, kuru paspēja pabeigt ātrāk nekā šo skaisto baznīcu. Trešais ir Līksnas katoļu baznīca projekts, un ceturtais ir Rēzeknes Jēzus Sirds katedrāle. Baznīca ir 31 metru gara un 21 metru plata. Celta no sarkaniem ķieģeļiem, un arī tās teritoriju ieskauj sarkans mūra ķieģeļu nožogojums. Dievnamu dēvē arī par neogotisko rozi. Tās 46 metrus augstie torņi ir pamanāmi jau no tālienes, un iespējams tas bijis par iemeslu, kādēļ kara laikā baznīca piedzīvoja ievērojamus postījumus. Baznīcas torņi cieta, tāpēc, ka baznīcas torņos tajā lielā augstumā, apmēram 40 metru no zemes augstumā, bija izlūki, un baznīcas torņus apšaudīja. Gan Pirmajā pasaules kara laikā viņa cieta, gan Otrajā, bet cilvēki viņu atjaunoja. Lai gan bija aizliegums atjaunot uzreiz, bet pagāja kāds laiks, kad cilvēki atjaunoja, un joprojām mēs atjaunojam baznīcu, jo tas ir liels process, tādai celtnē atjaunošanas process. Ik pa mazam mēs izdarām gan ar savām iespējām, bet visvairāk piesaistot finansējumus, ko dod gan sakrālais mantojums, gan valsts, gan Eiropas Savienība. Mums ir arī pie baznīcas kapenes, bieži vien kapenes bija zem tieši baznīcas, bet noteikti šeit geogrāfiskā iemesla dēļ viņas nav zem baznīcas. Zem baznīcas ir ozola pāļi sadzīti ļoti daudz, lai viņa būtu izturīga. Un kapenes ir aiz baznīcas, tur ir apglabāti muižkungi, viņu piederīgie. Pēdējais apglabājums bija 36. vai 37. gadā, ja nemaldos. Un
Arī kādi tāli radi ir braukuši, skatījušies, jā, un kapenes tika izmantotas arī, diemžēl, kara laikā kā patversme, jā, bumbu patversme, vai arī bieži vien, teiksim, pēc kara gados, kad vajadzēja uzglabāt aizgājējus kādā vēsākā vietā. Jā. Pašlaik kapenes ir vienkārši pieejams apmeklētājiem, noliekot svecīti vai vienkārši tur palūdzoties vai apskatot. Jā. Dievnamā atrodas valsts nozīmes mākslas pieminekļi – altāri, gleznas, ērģeles un vitrāžas. Man pirms 7 gadiem atnākot pārsteidza iepriekšējā garīdznieka atstātais vēlējums, lai tiktu apdrošināti mums logi, un tā summa bija pasakaina uz 500 000. Jā. Un es sāku skatīties, kāpēc tāda summa, un izrādījās, ka mums ir fantastiski logi, tās ir vitrāžas, kuras kara laikā, protams, cieta, cita mazāk, cita vairāk, bet pateicoties arī poļu atbalstam, arī Polijas vēstniece bija klātesoša 2021. gadā, mēs visas atjaunojām. Un kopumā ir 23 vitrāžas baznīcā, 13 ir saglabājušās oriģinālas, tās ir 3 priekšā, un 5 vienā pusē un 5 otrā pusē. Neviena nav vienāda. Atjaunoto vitrāžu vērtība sastāda aptuveni 1 miljonu eiro. Virs ērģelēm esošā vitrāža atjaunojot tika veltīta Latvijas 100. gadskārtai, un tajā ir integrēta izgaismošanas sistēma. Katru dienu, atkarībā, kad satumst, viņa automātiski ieslēdzas. Es pats varu viņu ieslēgt ar savu mobilo telefonu, jebkurā vietā uz pasaules, ja man ir telefonam interneta savienojums. Un, respektīvi, viņai mainās arī krāsas, atbilstoši baznīcas liturģiskajam laikam. Zaļš, parastais laiks, sarkans gavēnis, violets advents, balta krāsa, oriģinālā vitrāža tiek izgaismota ar oriģinālu apgaismojumu, tad, kad ir svētki lieli. Jā. Un zils tonītis, tas ir Dievmātes svētkiem. Jā. Baznīcas interjeru izceļ grandios skroņlukturis, kas darināts metālā, sākotnēji paredzot 48 svecīšu iedegšanu. Viņa kādreiz bija nolaižama, jā, lai varētu vieglāk iedegt tās 48 svecītes, bet jau Pirmā pasaules kara laikā mehānisms tika bojāts, un viņa palika vienkārši iekārta. Un daudz cilvēki vēl atcerās vai stāstīja no atmiņām savu senču, kā tad tas zakristiāns, jā, palīgs garīdznieka mēģināja iedegt ar lielu kārti, jā, 48 svecītes. Bet mēs esam priecīgi, ka tagad tur apgaismo mūsu dievnamu LED spuldzītes. Jā. Vietējās nozīmes mākslas pieminekļi ir 3 ozolkoka altāri, no kuriem galvenais ir 10 metrus augstais Vissvētās Jēzus sirds altāris ar tajā esošo Jēzus sirds skulptūru. Mēs esam šeit pie galvenā mūsu baznīcas altāra, kura centrālā figūra ir Jēzus ar sirdi. Tāpēc arī mūsu baznīcas tituls ir Jēzus sirds. Mums ir blakus Svētais Francisks, un ļoti interesanti personīgi es Svēto Francisku nevienā baznīcā statujas formā neesmu ievērojis ar kapuci. Un mums ir bijuši ar jauniešiem pārpratumi, kāpēc viņiem neļauj būt baznīcā ar cepuri vai arī ar kapuci, tad mans arguments ir ļoti vienkārši, kādreiz mūki uzlika kapuci, lai viņi lūgtos un būtu atšķirti no laicīgās pasaules, lai neviens viņus netraucētu. Un tāpēc jauniešiem saka, ja tu man labi lūksies, tu vari ne tikai ar kapuci, arī ar pižaku atnākt, jā, un tā tālāk. Jā. Par centrālo atkal altāri atgriežoties, pa labi no mums ar zobenu ir Svētā Pāvila figūra, un pa kreisi tukšām rokām ir Pētera figūra. Kāpēc tukšām rokām? Viņam vajadzētu būt debesu valstības atslēgām, bet stāsts ir ļoti vienkāršs, kad šo baznīcu padomu laikos aplaupīja. Ja nemaldos, man cilvēki stāstījuši 3 reizes pat aplaupīja, nozaga. Neko ļoti vērtīgu, šo to no garīdznieku piederumiem, jā, biķeri, jā, un kaut kādus svečturus. Bet vēl vairāk nozaga priekšmetus, kas bija veltīti Dievmātei, jā, tās saucamās votas. Šis altāris ir veltīts Vissvētākajai Jaunavai Marijai,
Bet centrā mēs redzam brīnumdarītājas Dievmātes ikonu, kas ir nākusi no Polijas. Mēs viņu saucam par Viļakas gaišā kalna Dievmāti. Kāpēc brīnumdarītāja? Ja mēs paskatāmies apakšā zem šīs ikonas, mēs redzam ļoti daudzas votas. Tās ir tās pateicības zīmes, ko cilvēki ir atnesuši mums. Dažas ir saglabājušās pat no vecās baznīcas, bet ļoti daudz ir nākušas tagad klāt, kā pateicība par to, ka Dievs ir uzklausījis lūgšanas, ka Dievs ir dziedinājis, ka Dievs ir pieskāries viņu sirdīm. Un tagad pēdējā, un arī, ko mēs redzam vislielākā, mums te ir vietējā mākslinieka Igora darinātā bronzas statuja varbūt, kur viņš ir attēlojis Jēzus Kristu. Tas ir tapis viņa lūgšanu procesā, viņa meditācijas procesā, ja, un kā pateicību viņš ir uzdāvinājis mūsu baznīcai. Viļakas dievnams ir piedzīvojis savu nu jau 730. gadskārtu. Tā ietilpība, kas savulaik tikus paredzēta 2000 cilvēkiem, ļauj piedzīvot ko netveramu. Jo līdz ar augstajām kolonām, saules gaismu, kas atspīd vitrāžās, ienācējs sajūt īpašu atmosfēru un gūst liels iespaids no redzētā, piedzīvotā. Tie nākotnes mērķi mums jau, protams, vārti ir atjaunoti, durvis vienas ir atjaunotas, ja, un tieši arī cilvēki cenšas ziedot, cik nu ir iespējams. Nu, protams, tagad šīs rocība ir lielāka mūsu uzņēmējiem visam, un mēs saprotam, ka arī daudz grib ieguldīt šeit tādas paliekošās vērtībās, un to saprot gan vecāka paudze, gan arī jaunatne, jo mēs tiešām gribam, lai garīgums, tas, kas nāk no šejienes, mūsu bērniem nāktu līdzi, jo tā ir liela bagātība, kuru ne pa kādu naudu praktiski nevar nopirkt, tā ir. Draudzes lepnums ir arī dievnama ērģeles, kas savu restaurāciju piedzīvoja 2020. gadā, un nu par tradīciju jau kļuvis, ka vēsturisko ērģeļu svētku Latvija ērģeļas zem noslēguma koncerti notiek tieši šajā dievnamā. Latgalē šis ir viens no veiksmīgāk uzbūvētajiem instrumentiem, un to ir būvējuši brāļi Blombergi. Tā ir poļu ērģeļbūves firmas zīme, un šis ir viņu nu jau 158. opus. Ērģeles ir uzbūvētas 1895. gadā, un būvētas tieši šai baznīcai. Varbūt reģistra daudzuma ziņā šis instruments nav tik liels, ja mēs varam saskaitīt 20 reģistrus, bet toties šie reģistri ir stabulas ļoti spēcīgi intonētas, lai varētu piepildīt šo plašo telpu, šo lielo skaisto baznīcu. Redzēt, sajust, piedzīvot un novērtēt Latvijas kultūrvēsturisko mantojumu cauri gadsimtiem. Tā ir iespēja, kur jāizmanto ikvienam no mums, jo baznīcas celtas Dievam par godu, lai nestu gaismu mūsu sirdīs, piepildot tās ar prieku, cerību un mīlestību.